Re! Viss ēters ir te! Krustiņš pie krustiņa un drīz vien uz šī audekla būs izšūts zīmējums. Baltkrievu mākslinieces Rufinas Bazlovas meistarklase laikmatīgā mākslas festivālā Survival Kit pulcina pāris desmitus interesentu. Tomēr šis stāsts nav par rokdarbiem. Tā ir solidāra akcija pret represijām, kas notiek mūsu kaimiņu valstī, Baltkrievijā. Tas ir zināms stāsts par Mariju Koļesņikovu. Viņu aizturēja un divas dienas nebija zināms, kur viņa atrodas. Bet, kad viņu vardarbīgi mēģināja izvest uz Ukrainu un atdeva pasi, viņa tos aplēsa. Pēc tam viņu, protams, ielika cietumā un notiesāja uz 11,5 gadiem. Projektā ar nosaukumu Framed in Belarus Rufina Bazlova un kuratore Sofija Totsara aicina cilvēkus izšūt kāda ieslodzītā stāstu. Mākslinieca nosūta stāstu par ieslodzīto un izšuvumu schēmu pretī saņem izšūtu audeklu. Darbi ir Baltkrievijas karoga krāsās – sarkans un balts. Pavisam projektā iesaistīti apmēram 300 rokdarbnieki no visas pasaules. Kā saprotat, Baltkrievijā šobrīd nav iespējams nekādas protesta akcijas, pat izteikties sociālajos tīklos. Bet nostāja pēc 2020. Gada, kad cilvēki apvienojās, ir palikusi. Tādēļ projekts palīdz tikt galā ar šobrīd esošo bezizējas frustrāciju. Savukārt ārzemnieki vairāk uzzina par situāciju Baltkrievijā, kas tur notiek, kādēļ un tā tālāk. Projekta dalībnieku skaitu papildināja arī tie, kas apmeklēja Rufinas meistarklases Rīgā. Meistarklašu laikā mēs stāstām par projekta ideju, rādām jau gatavos dalībnieku darbus. Tie redzam arī šeit izstādē. Pēc tam mēs piedāvājam cilvēkiem piedalīties, izvēlēties mūsu atvestos materiālus un schēmas. Rādām, kā šūt, kā no schēmas pārnes dzīmējumu uz audekla. Projektu plānots pabeigt tad, kad katram politieslodzītajam būs veltīts audeklis. Tomēr mākslinieca ar nožēlu atzīst, ka nezina, kad tas notiks. Jo projekta sākumā pirms diviem gadiem Baltkrievijas cietumos atradās 650 tādi ieslodzītie. Šobrīd vairāk nekā 1300. Bet pabeigt izšuvumu ir tikai 120. Našam izначальным планом Mūsu sākotnējais plāns bija visus šos gabaliņus sašūt vienā kopējā audeklā. Tad sapratām, ka tas būs pārāk gigantisks un to nekur nevarēs izstādīt. Izdomājām, ka labāk veidosim mazākus audeklus, kurus var kombinēt arī vienā lielā. Mākslinieca cer, ka reiz šis vienotais mākslas darbs tiks izstādīts Brīvās Baltkrievijas muzejā, Brīvajā Baltkrievijā. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.